stadījums. Nu jā, tagad iet. Visu vari runāt. Man iet normāli. Nē, es prasu, vai tā kamera ir? Ir. Ko ir? Nu ir kamera, nu ko tu... Es prasu, vai tev iet kamera? Iet, iet. Ar ko viņi ir? Nu, es vienkārši... Mikro SD karti. Kā viņi darbība? Ko? Kā viņi darbība? Nu, darbība, nu vienkārši es nospiedu podziņu un tad saku darboties. Nu, tagad filmē, ja? Jā. Nu, baigi. A, ko tu tagad darīsi? Nu, pēc tam ielikšu YouTube un dalīšos ar saviem draugiem. Ej, tu nos! Es būšu YouTube? Jā. Jā. Tu nos! Nu, kas tev, nu, tur? Tu esi mans hero. Jā, es tev hero. Nē, Timur hero. Hero, hero, tad, nu, man liekas... Es zinu, Enrique Iglesias hero. Jā. Vari padziedāt? Nē, es neatceros vārdus. Paga, es padziedāt. Un dāvā? Paga. Tūlīt. Hold me your arms again. Mūzika arī vai? Nē, nē, es neatceros vārdus. Nu, ko es... Nē, klausies, es dziedāšu, ja? Jā. If you enjoy the video. Okay. If I ask you to dance, would you run and never look back? Would you cry if you save me crying? Would you dance my soul tonight? Would you cry now, if I touch your lips? I'm an optica. Aha. Nu, kā tev varēja tu tādas balses taču būt, nu? Es zinu, man bija tāds, nu, vienkārši, nu, draudze. Jā, bija tā glaudze. Meitene. Es biju un... šita mīte. Nu, Heli, zini, kas ir Heli? Jā, zinu. Nu, vēl, es biju Heli rūpnīcā. Jā, nu, rūpnīcā. Zini, kas tāds ir? Nu, jā. Nu, vod. Un sanāca tā, ka es nopirku vienu balonu. Nu, Helija. Lielo. Gāzes balonu. Nu, jā. Un tagad es griežu vaļā, jā. Viņš šis laik man stāv vaļā. Un man vienkārši tāds balss ir. Ā, nu, skaidrs. Nu, vod. Tad jau labi. Ja skaidrs. Un, nē, nu, man arī tāds bija gadījums viens, nu, mani meitenei, nu, nē, tagad viņa vairs nav mana meitene, tāpēc, ka es negribu, lai man, nu, viņai ir vienkārši virsīgais balsis, un, un, bet viņa ir ļoti smuka, nu, skaista, un, bet, es negribu būt ar viņu, tāpēc, ka viņai ir virsīgais balsis, tāpēc, ka viņai angīna visu laiku, un, tu. Nē, viņa tagad aizņemt, nu, vispār nav Skype'ā, nu. Nu, piemēt, paldies! Nu, kā, nu? Nu, es parunā. Nu, viņa offline tagad, nu. Bet es draudzīgi. Nē, nu, Bet piemēt jau tu vari? Nu, es pēc tam piemētīšu, nu, bet es... Nē, nu, piemēt tagad, nu, ģimušā. Nē, nu, es tagad nevaru, tāpēc, ka man Skype strādā cits, nu. Ko tu tur mūs? Nu, nē, nu, tiešām, man Skype šis... Kāds skarpības, kāds Skype strādā? Nu, man Windows 8 Skype, prieks... Un Dievs, man Windows 9. Aha, Windows 9 nav iznāks. Ir? Nē. Ai. Office 13 ir, nu, bet... 9 nav. Klausies. 2010. Jā. Jā. Es strādāju bibliotēkā, jā, bibliotēkārs tagad, nu, bet... Tu neesi darbā. Nu, tāpēc, ka man omīte tagad, nu, viņa paralizēta un nevar staigāt, un tāpēc tā rodas problēmas mums. Jā. Nu, vienkārši, nu, atstāt man omīte, nu... Ko rādīt, tas mācies?
Es jau pabeidzu skolu, es 11 klases pabeidzu. Nu, nē, nu, 12 man, nu, vienkārši vecākiem pietrūks nauda. Nu, jā, nu, es zinu, bet es biju privātā... Jā, es speciāla skola, es privāta vidusskola, tāpēc... Nu, privāta, tur izglītība maksā 300 lati. Ko? Jā. Nu, es vidusskolu pabeidzu, it kā, nu, bet, nu, Latvija drī... Ko? Nu, jā. Nu, nē, pagaidi, nu, tagad drīzumā būs, nu, Tīlis, nu, izglītības ministrs, viņš, nu, izlēma, lai būtu 11 klases Latvijā. Un tad es varēšu, nu, mums tur radinieki strādā. Nu, paziņas, draugi taču, nu, viņi man video izglītību noformēt līdz galam. Ko? Ko? Jā? Nu, forši, nu. Nu, jā, nu, bet man pat datorā ir ļoti daudz ko krāsot. Nu, jā, pareizi, nu, tas ir svarīgi, jo īstenība, nu, es nezinu, kāpēc tā ir, nu, bet latvieši, nu, nemāk nekādu duraku spēlēt, nu, visu laiku zaudē. Jā. Es, nu, es pat gudrāks palieku. Nē, nu, man ir, es it kā, nu, cenšos to uzzināt, kad man ir mīlestība būs, un ar kalkulātoru mīlestības, un tur man parādīja, ko ar Mirandu Kosgrovu, diemžēl, es nevaru aprecēties. Nu, ko? Ko? Tu kaut kāda troksne bija tagad? Nu, Kosgrau, tas ir Hollywoods aktrīse. Nu, jā, no iCarly. Ko? Ko? Nu, iCarly, tas ir, nu, amerikāņu šovu, nu, tāds amerikāņu šovs, pa Nickelodeon katru dienu iet, pat, nu, bet viņš jau beidzas. Nickelodeon tas bērnu kanāls. Jā, es skatos, ka, nu, tagad man televizors vienkārši nomira, un es nezinu, ko darīt. Man māmiņa grib izsaukt, nu, remontu. Remont... Nu, viņš vienkārši neslēdzas. Nu, neslēdzas, nu. Nu, jā, ir kā, nu. Vai ir? Jā. Es neiebraucu, ko tu tur teici, nu, pusteikumus, tāpēc, ka tev ir balss kaut kāds īpašs. Tāds, nu, bet... Jā, tagad, ja viņš iesprauks elektrību, tāpēc, ka, nu, es, man bija ļoti, ļoti, nu, bija... Nu, izrauta ārā to štepsu. Nu, nē, es mēģināju jau ieslēgt, nu, bet neko nesanākt. Viņš, nu, saka kaut kādas, nu,
Tur troks un radās, nu, balta troks, nu, zini. Vai man vieniņ, kad tik neuzsprāks? Nē, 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 nu, nebūs neko, nu, neuztraucies, nu. Vai man vieniņ? Jā, tu esi brīnums, nu, tev balsis tiešām kā mazulim. Jā? Jā. Tu esi meitene vai puika, es nevaru saprast. Meitene. Jā. Tu zini, cik cilvēki var apskatīt tavu, nu, ko tu vienkārši, nu, nu stāsti, nu, kā mēs runājam vispār, nu, būs 10 000 cilvēki. 10 000, lai visi, laiks tieši man patīk un pū! Un tā tālāk. Jē. Nu, tā. Man liekas, ka vēl 2 minūtes, un tad es lēkšu. Kāpēc? Tāpēc, ka, nu, tas pa garu būs. Vai, man dieni! Tik te jau ir? 11 minūtes tagad ir. Ak, tu dievs, tēvs debesīs nenodrābtās, tev gar dievsu. Nu, jā. Labi, nu, sagaidīsim, kā mēs, nu, parunāsim vēl. Un dziesmas... 5, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, jā! Balsojums dzīves sākies! Jā! Jā, nu man... Es vienkārši, nu... Jā, es esmu stulbs pilnīgais, nu... Es esmu stulbs, nu es vienkārši visas savas video izdēsu ārā un saku filmēt no jaunas. Man bija 60 videos. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka man tur visu laiku roka trīcst, bet tagad netrīcst. Bet es biju tavu favorīt! Nu, paldies, es arī tavs favorīts. Nu, jā. Nu, tev balsis vienkārši, nu, burvīgs, nu... Paldies! A, cik tev gadi? Man? Nu, kā tev liekas? Nu, man liekas, ka tev 5. Ko? Nu, pēc balsts to var vienkārši noskaidrot. Tev pāri 20. Jā? A, kā tev varētu būt tavs balsts? Labi, gribi, es uzlikšu savu normālo balsi. Davai. Pagaid, es Hēlī balonu aizgriezīšu ciet, ja? Nu ko, tu joko ar balsi, jā, tu ar datoru palīdzību? Es visu daru, kā man vajag. Tas ir tavs īsts balsis, jā? Jā. Vau, wow, forši, nu. Labi, tad davai čau. Nu vēl pa Nē, to... kur tu skrījies? Es zaiči. Zaiči. Ne, ne, nu... Zaika! Zaika! Labi, nu... A kāpēc tu man zaika? Tu esi meitene vai puika? Meitene? Nu kāda meitene? Ko? Nu kāda tu esi meitene? Tev ir virištīgais balsis, nu... Ei, tu nors! Jā! Nu tiešām izskat... Tev izklausās balsis pēc geja. Pagaidīs, tev tūlīt pārzinīšu, labi? Jā. Nu, ko, nu, man liekas, ka tu esi gejs tiešām. Tev tiešām balsis, ka... Pagaidīs, tev tūlīt pārzinīšu. Nu, jā. Atkal. Nu, viss, es vairs nevaru. Vēl... Kāpēc? Kāpēc? Viss. Nu vēl visu. Nu nē.